Ziemassvētku vakarā peldējos baseinā. Skatījos debesīs, eņģelis sēdēja blakus. Skaitījām zvaigznes kopā. Mēs vienmēr ūdens piedzīvojumos metamies roku rokā. Kopā ar dzirkstošo eņģeli novēlam, lai piepildās kaut mazlietiņu sapņu, lai veicas mazie un lielie darbi, lai izdodas mums kopā un izdodas mums katram. Līva akvaparka dzirkstošā komanda novēl skaistus, sirds siltus un mierīgus svētkus. Vienmēr jūsu Līvu akvaparks!